Katrā trešajā Latvijas mājsaimniecībā dzīvo nepilna ģimene. Taču valstī svarīgi ir vien tas, cik šai ģimenei makā naudas. Neatkarīgi vai visas rūpes, parādu un atbildību jāuzņemas vienam vai jādala diviem cilvēkiem. Atbildus kādas panorāmas skatītājas jautājumu, kāpēc Latvijā netiek ieviests vientuļā vecāka status un tos, kam nepieciešama palīdzība iemais lielajā maznodrošināto katlā, šodien meklēja Karīna Rubeni. Vienā ziņā mazajam Agrim ir palaimējies uz uzturlīdzekļu garantiju fondu, ar viņu atnākuši abi vecāki. Kad ģimenei nebija līdzekļu, mamma iesniedza pieteikumu, bet nu, kad tētis atkal dabūjis darbu, viņi sāks parādu valstī atdot. Reāli jau situācija valstī ir tāda, ka valsts liek maksāt par katru bērnu 30% no minimālās algas. Ja? Nu, reāli mūsu alga minimālā, ja? Cik viņa uz rokas sanāk, bet tie 30% ļoti daudz jau praktiski ja, no minimāls, jo tētim atvēl 60 lati mēnesī. Nu, tā kā viņš paliek parādā par katru bērniņu, ja, tas ir 3 bērnis, 180 lati uz rokas viņš saņems un 50. Atkal tā nauda nesiec, lai varētu sekt tur tos, kas bērnam jāmaksā, un līdz ar to atkal maksā fonds, un izsakot no viena gala maksā no otra klāt parāds. Arī kāda vientuļā māmiņa vēstulē panorāmai raksta, man apkures sezonā ir jāizdara izvēle, vai pabarot un apģērbt bērnus, vai samaksāt komunālos maksājumus. Viņa uzskata, ka valstī būtu jāievieš juridisks termins vientuļais vecāks, jo ir liela atšķirība vai rūpes par bērniem un visas parādsaistības jāuzņemas vienam cilvēkam vai diviem. No uzturlīdzekļu došanas pienākuma tas nemainīt šis termins, jo svarīgākais uzturlīdzekļu jautājumā ir, vai vecāks nodrošina bērnu ar uzturlīdzekļiem. Un ja tas netiek darīts, tad, protams, vecāks var iet uz tiesu un piedzīt šos uzturlīdzekļus no otra vecāka. Un tam juridiskam statusam, vai viņš ir vientuļais vecāks vai nē, tam nav izšķirošā nozīme. Šobrīd visa sociālās palīdzības sistēma balstīta uz ienākumu līmeni, un tas, vai ģimene ir vientuļa vai pilna, nav galvenais. Tāpat kā cilvēki kautrējas no maznodrošinātā statusa, kāds kautrētos no vientuļā vecāka statusa, norāda Labklājības ministrijā, kur diskusijas par šo tematu bijušas. Tur it kā ir plus un mīnus, jo katrs varbūt mēs no savas puses saprotam, kas ir vientuļš vecāks, un tikpat ļoti, un parasti, nu, teiksim, tā doma ir, nu, tie, kas ir laulājušies, tie nav vientuļi vecāki, bet patiesībā ļoti bieži arī tie, kuri ir laulājušies, viņi vienalga grupējas vien paši, jo otrs laulātais, nu, teiksim, tā varbūt laulība nav šķirta, un tas, kā dzīvē, viss izskatās nav sakārtots juridiski. Šobrīd uzturlīdzību garantiju fondā ir reģistrēta 23 tūkstoši parādnieku, un ja mēs skatāmies salīdzinošā periodā, tad tas parādnieku skaita pieaugums mazinās ar 10. Gadu vai 9. Gadu. Tas izskaidrojums ar to, ka mēs kā redzam no valsts ieņēmuma dienesta datiem, ka parādnieku skaits, kuri ir nodarbināti, pieaug, un līdz ar to tā piedziņa ir iespējama. Un attiecīgi valstī jāizstājas mazākā apmērā parādnieku skaitā, kuru vietā mēs maksājam uzturlīdzekļus. Statistika rāda, ka Latvijā ir augstākais vientuļo māšu īpatsvars visā Eiropas Savienībā. Pie mums 35%, jeb katrā trešajā mājsaimniecībā dzīvo nepilna ģimene, un no katru gadu noslēgtajām 1000 laulībām vairāk nekā puse tiek šķirtas. Tā lieta, kas būtu jātīsta, būtu šeit tā saucamie tā kā nu, mīkstie pakalpojumi, ja tā var teikt. Dažādas konsultācijas, atbalsta grupas, kaut vai bērna auklas nodrošināšana vai kaut vai pakalpojums, kur bērnus paņem no skolas un ne tikai vientuļu vecāku bērnu, bet un, piemēram, aizved uz pulciņiem. Ministrijā lēš, ja šāds termins kādreiz juridiski tiks ieviests, tad noteikti visai tālā nākotnē. Tik tālā, kad valsts spēs vecākam, kurš rūpes par bērnu uzņēmies, pilnībā kompensēt otra nēsošā vecāka algu. Karīna Rubena, Ivans Milos, Latvijas televīzija.